No rītdienas galerijā istaba bērni aicināt noskatīties režisora Jāņa Znotiņa izrādi istabas fabulas otro daļu. Tajā ar lietām, kuras ir katra cilvēka istabā. Jā. Jānis Znotiņš kopā ar aktrisi Anci Mužniec izspēlē fabulu meistara Krilova asprātīgos vērojumus par cilvēkiem. Par to mēs arī smējamies par tiem vērojumiem. Jā. Un izrādes mēģinājumā ielūkojās žurnālists Ilze Strenga. Negudrinieks. Kurš ir negudrinieks? Nu, tu esi negudrinieks. Un kāpēc? Tāpēc, ka tu neizslēdzi telefonu. Es Ancei vienmēr saku, ka mums vajag nevis kaut kādas lietas attaisnot, bet būt bērniem. Jo bērniem jau nevajag nekad neko konkrēti. Nu, jo viņam tagad vajag mežacūku, viņš paņems jebko un būs mežacūku. Krilo fabulas režisors Jānis Znotiņš pirmoreiz iestudēja galerijā istaba. Un izrāda guva lielisku bērnu atsaucību. Bērni ieraudzīja pilnīgi citu pasauli. Lietas istabā atdzīvojās. Kāda lieta iesīcās gluži kā ots, cita kā bite. Uz logiem arī varēja rakstīt sliktās īpašības, tikai ar nomazgājumu flomasteri. Nu kā, tāpēc, ka tu esi nepacietīga, tā ir mūsu šīs dienas pirmā gudrība. Nepacietība. Man liekas, ka ģeniāli tā bija to ventilatoru un tā ļoti koķetajā biksī. Vai to bitī sirdī skaudība neceļās? Cik augstu es skrēju? Vai skaldība? Nemaz! Šī ideja atnāca tajā brīdī, kad veikalam jau bija darba laiks sācies un šeit bija arī apmeklētāji. Man liekas, neko smieklīgāk dzīvē neesmu redzējis, kā pieaugušu vīrieti ar ventilatoru, kurš purina apakšbiksi, kamēr šeit sievietes pērk rotas lietas. Neparastā vide rada sajūta, ka pie kāda no mums ir atnākuši ciemiņi. Bērni jūtas gaidīti un izrādē tiek arī iesaistīti. Ļauties te brīvībai ir nāk ārā ļoti labas lietas un patiesībā tas īstais brīnums piedzimst tā aktierim kaut kādā spēles momentā. Aktieri izrādē izmanto arī Krilo fabulu tekstus, kuriem ir morāli. Dod vēl zīles! Nav man vairāk! Kaudu! Jāgaida gads, tad varēšu vēl dot. Arī visas tās īpašības, tā nepacietība, tās visas jau mēs arī neparāvām no gaisa, nu, kaut kādas lietas. Tās jau visas ir fabulās apskatītās tieši jā, īpašības. Istabas fabula pirmizrāde 11. aprīlī 11. No rīta galerijā Istaba. Ilze Strenga, Jānis Ābele, Latvijas televīzija.